Lielākā auto izstāde Baltijā. Šogad trīs hallēs. Vēl vairāk jaunu auto, pirmizrādes, izdevīgi piedāvājumi. Pamēģini, pērc un brauc. Pasaulē ātrākais apvidus auto. Hotrodi, Lowrideri, supertūnēti auto no visas Eiropas. Profesionāliem komerctransports, autopiedarami, servisu iekārtas un sacensības automehāniķiem. Bērniem zvaigžņu karu auto un transformers. No 6. līdz 8. aprīlim Ķīpselā. Auto 2018.